Jau iepriekš klipā es apskatīju to, cik bieži Saeimas deputāti devās uz Saeimas sēdēm, un ainava nebija pārāk laba. Šoreiz es apskatīšu, cik aktīvi deputāti ir piedalījušies Saeimas debatēs, un es sākšu no saraksta apakšas. Lūk, piemēram, šis deputāts Normunds Žunna pārstāv konservatīvos, es pa viņu pirmo reizi dzirdu. Un, nu, šeit viņa deputāta lapā par laimi tiek parādīts, cik bieži viņš ir uzstājies. Un, nu, tas saraksts ir apjomīgs, bet no otras puses, piemēram, 20. Gadā tikai 3 reizes viņš ir nācis pie Saeimas tribīnes, lai runātu par kaut kādiem izskatāmiem jautājumiem. Un tad apakšā vēl ir kategorija, kur ir norādīts, kā viņš piedalījies runāšanā. Apskatīsim tagad citu deputātu. Faktiski, ja tas deputāts virza kādu priekšlikumu uz priekšu, tad viņš ir šajā pirmajā kategorijā. Un ja viņš ir runājis par kādu citu virzītu jautājumu, tad tas deputāts ir tajā otrajā kategorijā. Un šeit otrais deputāts no apakšas, kurš arī pārstāv konservatīvos, bija jau mazliet aktīvāks nekā Žunna. Tagad uzmetīšu aci Jānim Vucānam, jo viņš ir no opozīcijas, viņš strādāja Zemnieku savienībā. Te mēs redzam, ka kāda Brigmane viņam ir deputāta palīdze. Tātad laikam Augusts Brigmanis, tur tuvinieci, ir iefiltrējis iekšā Saeimā. Tāda prakse notiek. Un šeit mēs arī redzam, ka nu, ir bijušas gana runas. Bet nu, no šim trim apskatītajiem tas Žunna tāds visvairāk ar slinkumu izcēlās. Un tagad es apskatīšu vienu citu deputātu, proti Aldi Gobzam, ļoti kontroversi vērtātu, kuru es pats arī negatīvi vērtēju, bet vienu lietu Gobzamam nevar pārmest, proti, ka viņš nepiedalās runās. Teiksim tā, viņš ir pārāk maz nācis klajā ar saviem priekšlikumiem, tad viņš nav pārāk bieži izcēlies ar runāšanu pa viņa ierosinātiem likuma priekšlikumiem, bet ja runa ir par piedalīšanos debatēs, par citu iesniegumu kritizēšanu, tad tas saraksts ir ļoti garš. Un faktiski uz šī garā saraksta fona citi deputāti atstāja ļoti sliktu iespaidu. Un faktiski tas ir normāli. Ja tu esi Saeimas deputāts, tu esi cīnījies, lai tiktu iekšā, tad, nu, ņemies arī strādā, arī dari kaut ko, jo faktiski tā runāšana ir bez maz vai tas vienīgais, kas ir ar uzskaitījumu atrodams Saeimas deputāta personīgajā lapā. Es uzskatu, ka vajadzētu visiem deputātiem ar skaitli izcelt, cik reizes viņi ir piedalījušies debatēs, cik bieži viņi ir iepazīstinājuši Saeimā citus ar likuma priekšlikumiem. Tas dotu vairāk caurskatāmību. Paldies, ka skatījāties!